Sveicieni no Ostravas, Čehijā, kur šodien Latvijas izlases atbalstītājiem laika prognoze ir labvēlīga. Iesim apskatīsim, kā latvieši bauda šo dienu vēl vairākas stundas pirms spēles sākuma. Tieši tāpat tā kā Rīgā. Pilnīgi tāpat. Daudz. Es vienkārši nesaprotu, vai šitā Rīga vai Polijas. Vienkārši nesaprotu. Pilnīgi tāds paši. Tāpēc, ka visur latvieši? Vai pats pilsēta? Pats pilsēta līdzīgi izskatās tā kā Latvija jocīgi. Īstenībā te ir tā palēti un forši ir. Galvenais, ka ļoti viss ir garšīgs. Te var viss garšoj, vai ne? Ar tām naudām mēs te netiekam centrā, jo nakšņojam mēs Polijas pusē. Tad mēs esam šitā, tad mums ir vienā kabatā viena nauda, otrā kabatā otra nauda. Laiks mums lūtina, viss ir forši. Liekā Latvija viss. Ja šis nav skaisti, tad kas vispār ir skaisti? Pasaules čempions hokejā, tas ir wonderful. Jūties kā Latvijā, ne? Kas? Jūties kā Latvijā, vai ne? Mēs vienmēr jūtamies kā Latvijā, jebkurā zemē, kur mūsu hokejisti ir. Svāje friško mūt! Mēs vairāk na-na-na, un viņi mums arī na-na-na, jo mēs cenšamies saprast viņu valodu. Jā. Bet ja viņi dzied, mēs viņus respektējam, ja mēs dziedam, viņi mūsu respektē. Tas forši mēs šķiet. Kā jums iejušanās Čehijā, vai arī bija nervozi? Nu, tomēr cita valoda. Mēs braucām vilcienu. Vilciens apstājās, stāvēja stundu. Mēs vienkārši atradām pogu, ka piespiež, ka atverās durvis, izkāpām ārā nekurienē, izsaucām bolu taks un aizbraucām uz spēli un paspējām precīzi, ka mēs iegājām hallē, bija iemetiens. Tāpēc nevar uzsēties čehu vilcieniem. Un tas jau Latvijā pierādās. Vienkārši skatāmies Ostravu. Arēne pat cik nav tieši pie Vecpilsētas, tad šodien mēs atbraucām uz šajienu mazliet un apskatīt pilsētu. Un ar to bumbu tā doma tāda, ka pirms kārtīgi hokeja mazliet jāuzspēlē futbols, ja? Nu jā, ar dēlu, kā saka, braucu kaut kur, lai nav garlaicīgi, vienmēr paņem bumbu līdzi un kaut kur dauzamies gar upie vai pa parku, nezinu, neatradām futbola laukumu īsti, bet vārtus no kokiem, kā saka, starp kokiem dauzam un viss kārtībā. Mēs bijām tajā metāla rūpnīcā, uzbraucām turnīti, apstājāmies. Bet pat Vecpilsēta, man liekas, ka nu, īsti nav nekā, arī kā šoferi Boltam saka, ka te nav ne darba nekā. Kā ir ar cenām? Vai šeit paēst, padzert ir pietiekoši ļoti izdevīgi? Ļoti labi. Cenas ir ļoti, ļoti labas. Lētāk nekā mājās. Viss spēles sākumam atlicis jau pavisam maz. Atbalstītājiem drīz jau būs jāiet uz arēnu, bet mēs pirms spēles pieslēgsimies tiešraidē no Latvijas televīzijas ziņu dienesta kontiem, kur rādīsim, kāda ir atmosfēra pie arēnas. Dāns Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Ostravas, Čehijā.